Ēnu dienā bez ēnām nepalika arī Kurzemes televīzijas darbinieki. Mūsu filmēšanas grupa kopā ar Ventspils 3. vidusskolas audzēkni Mašu Morozovu devās uz filmēšanu Ventspils mūzikas vidusskolā, lai redzētu, kā notiek ēnu dienu iestādē, kur pieteikušās vairāk kā 70 ēnas. Lielākā daļa ir no Ventspils, tas ir 53, bet ir arī viens no Tukuma, viens no Talsiem, viens no Kandavas, tad ir divi no Kuldīgas, 3 no Dundagas un 9 no Piltenes. Es piedalos šeit, jo es arī šeit mācos. Man arī ļoti interesē, ko skolotāji dar ikdienā. Džeza vokāla nodarbībās mēs iedavām mikrofonu Marijai, kurai bija ļoti bail, tomēr beigu beigās viņa saņēmās un nointervēja pasniedzēju viņa ēnu. Jums patīk strādāt ar cilvēkiem, ar bērniem? Jā, jā. Vairāk ar jauniešiem. Jā. Jā, individuāli ļoti man patīk strādāt. Es izvēlēšu šeit ēnot, jo man mamma ir mācījusies šajā skolā un vienkārši es domāju, ka šī būtu laba vieta. Skolas direktoru un viņa ēnas mēs sastapām mācību stundā. Protams, ka diezgan sarežģīt. Tāds uztraucies, es būtībā biju pieteikušās 8 ēnas. Es tā saprotu, ka kaut kāda kontrola darba skolās un netiek vienkārši. Tā kā man šodien tāda aizņemta diena, mums vairākas tikšanās paredzēts. Jūras vārtos tikšanās ar režisoru Ivete Ērkšķi sakarā ar skolas jubilēju. Tā kā es domāju, diena būs interesanta. Mums jāapskatās vēl, kas mūsu studenti viesnīcā notiek, tur tiek remonti, mēs iesim apskatīties. Viņš tā kā mans mūzikas skolas direktors, es gribēju iepazīties ar viņu tā kā amatu, kā viņš ikdienā strādā. Es gribēju iepazīt, kā ir strādāt par direktoru un kāda ir viņa ikdiena. Jums patīk, ja? Jūs mācaties šajā skolā? Jā. Uz kādu instrumentu? Es spēlēju klavieres un neju koru klasē. Vijoļu spēles pasniedzējumu šajā dienā bija viesi no Dundagas. Viņa ar patiesu interesi novēroja pedagogu darbu, pasniegšanas veidu un kontaktu veidošanu ar auditoriju. Nav jums bailīgi strādāt kopā ar ēnam? Nē, tas nē. To, neuztrauc? Nē, mums ir ieskaits, tur drīzāk vairāk neuztraucties. Klavieru džeza spēles stundā ēna no Kandavas kopā ar pasniedzēju improvizēja par kādu pazīstamu skaņdarba tēmu. Esmu šeit braukas uz koncertiem arī. Uz konkursiem un patīk arī Ventspils kā pilsēta, bet ir doma arī varbūt nākt šeit mācīties. Mūsu ēna Marija Morozova ļoti labi tika galā ar visai sarežģīto uzdevumu. Viņa gan pēc tam atzina, ka nebija viegli tikt galā. Bilo očiņi strašni. Baidījos. Es gan strādāju uz skatuves, bet te bija pavisam savādāk. Uztraukums jāizdomā jautājumi, bet ļoti aizraujoši. Interesants darbs. Ventspils pašvaldībā domas galvai Aivaram Lembergam bija 5 ēnas, turklāt ne tikai no Ventspils. Ventspils mēra darbu savām acīm vēlējās redzēt arī jaunieši no Rīgas un Limbažiem. Viņš kā persona šķiet daudz patīkamāks. Atvainoju tuša kaut kungs, bet tā ir. Man patīk Lemberga izteicien. Viņam ir oriģinālas atbildes un salīdzinājumi, un tas, nezinu, varbūt minimāli tas sarkasms ir. Bet viņš māk interesanti izteikties un ar savu humoru pieskaņu. Limbaži ir daudz mazāk pilsēta par Ventspili, un šeit, protams, viss ir daudz iespaidīgāk un grandiozāk. Interesanti vērot, kā norit tik ļoti pazīstam cilvēku ikdienu, kā viņš ikdienā uzvedās, ne tikai televīzijā tā caur televīzoru. Ēnu diena tiek rīkota ar mērķi iepazīstināt skolu audzēkņus ar profesijām praksē. Iespējams, šāda pieredze palīdzēs nākotnes profesijas izvēlē, vai arī gluži pretēji liks padomāt par savu izvēli. Gīta Mārtiņsone, Tatjana Saksaganska, Indžodziņš, Kurzemes televīzija.